Vienam tas ir aizvēries kiosks. Citam tā ir adītu telefonu maciņu bode. Ja arī tu esi no tiem, kas saredz iespējas, kā attīstīt jaunas biznesa idejas Latvijas novados, tad mēs meklējam tieši tevi. Augstskolas studentu biznesa projektu konkurss Radām novadam. Norisinās otrās sezonas fināls Radām novadam. Projektā Radām novadam 18 studentu komandas, 18 novados no 8 augstskolām attīsta vairāk nekā 18 biznesa un sociālās idejas ar mērķi attīstīt uzņēmējdarbību Latvijas novados, radot jaunas darba vietas, piesaistot investīcijas. Konkursā realizēto ideju klāsts ir ļoti daudzveidīgs, sākot no purvu turisma, jauniešu nometņu organizēšanas, daudzveidīgām ūdens aktivitātēm līdz īpašiem omīšu adītiem dūraiņiem, bērniem līdz augošiem velosipēdiem, pelmeņiem uz riteņiem un cita. Radā novadam ir studentu komandu konkursa, kur komandas sacenšās savā starpā radot dažādas ekonomiskas vērtības katru savā izvēlētajā novadā. Un tā doma radās pirms nepilniem 2 gadiem, kad es vienkārši, domājot visās idejas staigājot pa parku, vienkārši man radās doma, ka Latvijā ir ļoti daudz augstskolu, kuras katra cenšas parādīt, cik mēs labu studentu sagatavojam. Un otrs puses ir studenti, kuriem ir varbūt potenciāls talents, bet par viņiem neviens nezina darba tirgu un tā grūti uzsākt karjeru, jo kamēr tu neesi jau pierādījis. Un tie trešā puse ir novedi, sevišķi mazāk ekonomiski, teiksim, tā, kur ir netik labvēlīgā ekonomiskā situācijā, kur kaut kā tālu no Rīgas vai ekonomiskā centra vai maz iedzīvotājiem, līdz ar to viņiem ir grūtības un viņiem, kā saka, visu laiku prasa naudu izlīdzināšanas fondam, bet katrā vietā ir iespējas. Katra problēma ir iespēja, jo to paskatās citādāk. Un radās doma, ka apvienota, ka šīs jauniešu spējas radīt idejas, saskatīt kaut kāds jaunas iespējas un viņi vēlmē kaut ko darīt un novada vajadzību pēc šīs darīšanas. Un tā radās doma, ka varētu jaunieši sacensties savā starpā, veidot komandas, radīt biznesu un apliecināt sevi un vienlaicīgi palīdzēt Latvijas novadiem. Tas, ko šodien redzējām, bija fināls. Kā notika iepriekšējo pieteikumu izvērtēšana? Tas bija tikai starfināls. Mums ir 3 fināli. Pagājušo gadu bija viens, šogad otrs, nākamgad pēc gada būs trešais. Un katru gadu, tad pirmajā gadā tad pieteicās komandas, viņi pieteicās ar idejām. Prezentē idejas, mēs tikai labākajām idejām devām balvu. Un šogad jau tām komandām, kuras prezentē idejas, viņām jau vajadzēja šogad jau prezentēt rezultātus. Kā saka, jo šis konkurss atšķirās no visiem citiem ar to, ka tas ir par rezultātiem, nevis par idejām. Ja? Kas ir Latvijā arī vēl viens iemesls, kāpēc bija konkurss, tāpēc, ka visu laiku ir par idejām, par runāšanu, plāniem, stratēģijām, bet, kad kaut kas reāli jāizdara, tad neviens neko nevar izdarīt. Tā. Un tāpēc arī tā ir tā doma, ka komandas tikai prezentē idejas, bet tad viņām jāprezentē arī rezultāti. Un šogad komandas prezentē rezultāts. Principā visi komandas, kuras aktīvi piedalās konkursā un kaut ko bija izdarījušas līdz šā gada jūnijam, tad viņās arī prezentē rezultāts. Tās, kuras nebija paspējuši izdarīt vai kuras bija nākušas klāt, mums bija diezgan daudz jaunas komandas nākušas klāt pēdējos mēnešos, tad tās atkal prezentē tos, ko viņi vēlas darīt. Un tad nākamgad tad mēs skatīsimies, kas ir reāli vēl izdarīts. Jāsaprot, ka tie ir jaunieši. Vairums no viņiem pat nemācās biznesu. Viņi mēģina radīt kaut kādas lietas novados, kur dažreiz ir pat 100-200 km no viņa dzīves vietas, un paralēli viņi mācās, varbūt vēl kāds strādā, un vēl viņi mēģina radīt biznesu novadā. Tas ir tas prieks, ka viņi ir tikai gatavi to darīt, uzņemties, un ir komandas, kuras jau ir izdarījuši. Varbūt bija komandas, kurām pagājušā gadu neticēja žūrī, ka viņām kaut kas sanāks, un tagad šogad mēs redzam, ka rekur viņiem ir sanācis, un viņi cīnās par balvu. Un tas ir tas prieks, ka tieši, ka iedara un sanāk, un ir tādi jaunieši, kur to dara. Kāda varētu būt tā motivācija, kur jūs varētu viņam sniegt, lai viņš uzsākt un veiksmīgi turpināt savu darbību? Es domāju, ka tā lielākā motivācija tas, ka novados bieži vien ir pieejami ļoti lēti izdevīgi kaut kādu resursu iespējas, kuras vienkārši paskatoties citādāk cilvēks no malas, varbūt nodam tā ir kaut kāda pamesta ēka vai teritorija vai vēl kaut kas, un cilvēks no malas, viņš vienkārši tur var kaut ko uzsākt ļoti tika, ekonomiski tā viegli, un arī tās darba izmaksas tur varbūt ir daudz mazākas, un līdz ar to tev ir vieglāk nodā uzsākt kaut kādu biznesa ideju, kas varbūt neprasa liels kaut kāds izmaksas, un tad, kad tev jau aiziet,
Tad jau tu skaties tālāk attīstīties. Es domāju, ka tā ir tā lielākā novada priekšrocība. Protams, nu, atšķirās novada, nu, nevis novada atšķirās, bet atšķirās idejas. Jā, nu, ne visas idejas var realizēt novadā, bet ir tas pats Masalas piemērs. Nu, viņiem reāli viņi izmanto to, ka viņiem ir jāpiedalās ar savām idejām tieši tajā novadā, tad viņi atrada iespējas, kā panākt to, ka velosipēdu ražošana ir izdevīga tur. Jā. Kas varbūt mēs no loģistikas viedokļa mums liekas, ka velosipēdi jāražo Rīgā, jo te ir vislielākie pircēju skaits, ja, kad Jēkabpils piegādāt no Masalas. Bet, nu, paskatoties citādāk, viņi atrod kaut kādas iespējas, ka tur resursi pieejami, tur vēl kaut kas, un tādā veidā viņi var palaist biznesu. Arī atbalsts no pašvaldības ir daudz lielāks, nekā varbūt Rīgā varētu dabūt. Un tā. Ir padarīts krietnes darbs, un nu, ir interesanti, kāda būs augļi. Ko mēs būsim paveikuši un kā žūri novērtēs to, ko mēs esam izdarījuši. Tā vīzija, kādā veidā mēs ar dažādiem uzņēmējdarbības projektiem varam attīstīt Masalas novadu. Pirmais tas ir bērnu velospēdu ražošana, velospēds, kas aug līdz bērnam. Tas ir diezgan jauns izgudrojums, it sevišķi Latvijā. Tas ir velospēds, kuram ir teleskopisks rāmi elements un arī teleskopisks sēdekļu elements, kas palīdz to regulēt daudz, daudz plašākā diapazonā, kā parasti velospēdi. Jo ikdienā sanāk tā, ka vecāki no 3 līdz 10 gadu vecuma pērk 3 vai 4 velospēdus. Un tad mēs bijām izdomājuši, ka mēs varam šo problēmu atrašināt un varam piedāvāt vienu. Un šis te ir trešais prototips izstrādāts. Un nu, no nākamā pavasara ceram uzsākt ražošanu. Kur tad jūs ražosiet? Tur pat uz vietas? Ražošana būs Maslacā. Šobrīd veidojam darbnīcu. Tur esam iegādājuši jau pirmās detaļas un aprīkojumu. Un ceram arī saņemt kaut kādu finansējumu arī no Radam novadam projekta, kas mums palīdzētu tālāk un veiksmīgāk uzsākt šo ražošanu. Kas ir vissarežģītākais šādu projektu izveidē? Protams, tas ir šī produkta izstrāde, jo tur ir ļoti, ļoti daudz un dažādi aspekti, kas ir, nu, pie kuriem ir jāpiedomā, lai tas produkts būtu tiešām baudāms un labs. Otrs varbūt ir atrast īstos partnerus, jo bieži vien ir tā, ka mums pašiem kaut kādas zināšanas pietrūkst. Ir svarīgi atrast īstos partnerus, kuri tad var palīdzēt kompensēt šo trūkumu. Otra ideja ir dārzkopības uzņēmuma veidošana. Dzīvosim zaļāk Lienas un skaistāk. Lienas dārzi šopavasar dibināts uzņēmums, kas sniedz dārzkopības pakalpojumus. Un Laila palīdz attīstīt Maslacā turismu. Un ir galvenais motoriņš, kas organizē dažādas turismu pasākumus Maslacā. Aktīvo dabu saistītas. Jā, uzsvars ir uz dabas iepazīšanu un arī tematiskiem maršrutiem. Mēs prezentējām ideju, ka rīkot izglītojuši informatīvus pārgājienus Latvijas puros, izmantojot tādu specializētu sapausu. Nu, puru tā ir ļoti unikāla ekosistēma Latvijā lielā vairumā, 10% no teritorijas. Un šo ideju nedaudz var teikt, ka aizņēmāmies no mūsu kaimiņiem Igauņiem, kuri arī organizē šādu veidu pārgājienus. Pagaidām var teikt, visā pasaulē, cik esam skatījušies, organizē tikai Igaunijā, un tad mēs būsim otrē. Kā ir ar šādas idejas attīstīšanu dzīvē? Ir viegli vai ir sarežģīti? Nu, tam ir jāatvēl savs laiks, un tā kā laiks sadalīts uz dažādām citām lietām, tā varbūt laika trūkums varēja būt tas galvenais mīnus, kas ir vajadzīgs tās idejas attīstīšanai. Tad principā tas, ko jūs piedāvāt, būtu tādas fēnas ekskursijas, kur ietveros jūs ejat stāstat par to, kas ir atrodams purvā, un cilvēki šādos apavos jums sako un skatās. Viņi droši var doties purvā, nav jāpārvietojas tikai par kādu maziņu laipu, var doties uz visiem purviem Latvijā, un mēs arī iepazīstināsim ar to, kā purvs veidojās, kādi tur ir nogulumi, pastāstīsim par augiem un citām interesantām lietām, kas atrodams tikai purvos. Mēs esam tikai sākuši, var teikt, viens pārgājums ir organizēts. Viss norisināsies aktīvajā sezonā, kad pienāks rudens un visi cilvēki jau tradicionāli dodas purvos, meklē dzērvenes vai citādi pastaigāties, un tad mums būs tā aktīvākā sezona, kad mēs to varēsim sākt. Nu, jau ir izstrādāta mājaslapa purvbridei.lv, tur ir labsīties to pamata informāciju, un tad mēs vēl attīstīsim to mājaslapu un var sekot mums Facebookā arī purvbridei un draugos un Twitterī. Šodien prezentējām sociālā uzņēmuma pāris produktu, kas ir adīti vilnas cimdi. Tad šādi viņi izskatās. Šeit ir iepakojums.
var apskatīt visu, tie, kas skarās. Un jā, tā ir mūsu ideja. Mēs Pļaviņu novadā nodarbinām dzīvojošos pensionārus, dodam viņiem iespēju pierādīt savas prasmes sadījumos un vēlāk šos sadījumus pasniedzam tālāk ieliekam iepakojumā un nodarbojamies ar realizēšanu. Rokdarba pulciņš, tur mēs dabūjām pirmos kontaktus un vēlāk jau citi cilvēki tika atrasti caur paziņām, jo ļoti bieži vien ir tā, ka adītājs, kuras sāda, viņas pazīst arī, viņām ir draudzenes, kuras sāda, un tad parasti ir tā, ka tiek dota iespēja adīt sākumā, un tad pēc kaut kādiem pirmajiem pāriem mēs arī saprotam ar kuri mums ir cimdiņi priekškvalitātes gana labi, lai mēs viņus varam tālāk arī realizēt, jo viņiem ir diezgan izskatā un kvalitātē jābūt vienādiem, lai vēlāk viss izdotos. Šobrīd ir tas, ko mēs ļoti vēlamies, ir korporatīvie klienti, jo mēs gribam veidot šo dāvanu kā Ziemassvētku dāvanu un centīsimies iegūt pasūtījumus vasarā no korporatīviem klientiem, lai varētu saržot uz ziemu un tikt ziemā pārdot. Bet ir doma arī par eksportu, ir doma par eksportu uz Skandināvu valstīm, arī par Japānu ir domāts un šobrīd notiek sadarbība ar Lielbritāniju. Šobrīd mēs domājam sākt Latvijā pārdošanu tādās turismu centra pilsētās, lielākās, protams, arī Pļaviņās. Un Rīgā veikalos iespējams arī varēs atrast, bet šobrīd vēl nevar neko solīt. Es domāju, tas, ka neesi no galvaspilsētas, nekad nav bijusi problēma, jo, lai attīstītu biznesu, viss, kas ir vajadzīgs komunicēt ar cilvēkiem un varbūt Rīgā ir lielākas iespējas komunicēt, bet mūsdienās tās iespējas ir tik lielas, ka komunikācija nevajag satikties obligāti ar kādu aci pret aci, lai komunicētu lai attīstītu ideju, manuprāt, iespējas laukos ir tikpat lielas kā Rīgā. Kas tad bija tā ideja, ko šodien prezentēja? Būtībā tas ir ūdens atrakciju parks Ludzas novadā. Šobrīd tas ir aizsācies ar to, ka mēs piedāvājam laivu nomu gan vietējā nozarē, proti gan pa ezeriem, jo Ludzas unikāla to, ka viņiem piecas ir apkārt, gan arī piedāvājam piegādi uz upēm tuvākajām Latgalē. Šobrīd tā ir niša, kuru aizņem tikai vēl viens konkurents, kurš būtībā nav konkurents, viņš ir mūsu sadarbības partneris. Mēs tev plānojam arī iesaistīties Veika parka izstrādē, būtību uzstādīšanā, jo izstrāde ir pabeigta, mums ir gatavs projekts, un tad meklējam finansējumu. Kā vispār nolēm izveidot Veika parku Ludzā? Vai vismaz sāk šo ideju? Pirmkārt, visā Latvijā 13 tādu parku šobrīd. Neviena nav Latgalē. Un es domāju, tā ir niša, tā ir iespēja. Un kā es arī minēju prezentācijā, tad Rēzene šobrīd ir
kultūras galvaspilsēta Latgalē un pietrūkstās aktivitātes. Un mēs lūdzu pozicionējam kā senāko un aktīvāko pilsētu, kur savukārt gan viesi, kas apbraukš līdz Rēzeknē, baudīt goru, baudīt koncertus, baudīt kultūru, dotas arī lūdzu atpūsties, pārnešņot un paveikot. Vai reģionos attīstīt biznesu viegli vai sarežģīti? Tas tāds miets diviem galiem. Būtībā viegli tas, ka ļoti mobili cilvēki atrodas novados. Būtībā ir daudz vieglāk mainīt ideju vai adaptēt ideju vai piesaistīt ieinteresēt cilvēks, jo viņi vieglāk tā teikt pavelkās. Savukārt, es domāju, šeit arī mēs nodarbojamies ar tādu potenciālu lietu kā 3D printēšana. Jā, bet tas ne šajā projektā, bet būtībā ir pieredze gan Rīgā, gan arī tagad novados. Pirmās grūtības ir, kad tu gribi naudu, forši, tev ir kāds mērķis, tu dabū naudu, paliek sarežģīti. Būtībā nauda daudz ko ietekmē. Un šajā gadījumā tas ir pirmais pārbaudījums, jo tev vajag viņu pareizi iztērēt, nepalikt ar pliku dupsi, jo tev pēc tam arī ir citi izdevumi, kas jāapmaksā, tāpat arī ienākuma nodalis jāsedz, vai ne, un tādas lietas. Ļoti pareizi samanģēt to naudas pulsmu. Nav naudas labāk, ir labi, bet ir nauda ir sarežģītāk, bet vēl labāk. Šodien mēs prezentējām divas daļas. Mūsu komanda jau ir izstrādājusi galda spēle, Cargo Master, kā arī nodarbojas ar dažādu apģērbu pārdošanu un apdruku. Bet mūsu turpmākās biznesa idejas ir izveidot universālu riteni, ar ko var pārvietoties gan ziemā, gan vasarā, gan arī popularizēt Latvijā tādu jaunu sporta veidu kā futnets. Ļoti daudz dažādas aktivitātes, ko piedāvā viens uzņēmums. Nav sarežģīti to visu apvienot? Mūsu komandā strādā vairāki cilvēki, kur katrs ir atbildīgs par savu posmu, par savu etapu. Un tad kopā sastrādājoties, mēs cenšamies sasniegt rezultātu. Šī ir galda spēle, kas ir paredzēta spēle, ģimenēm ar bērniem. Tā ir strateģiskā galda spēle, ka viņa atšķirās ar to, ka viņā nav metamā kauliņa. Spēlē uzvar tas, kurš izdomā labāku veidu, kā attīstīties, kurā momentā pirkt jaunas mašīnas, pa kuru maršrutu braukt, un tādā veidā, ejot uz priekšu, ir iespējams uzvarēt. Un uzvar tas, kurš ir izplānojis labāko veidu, kā to izdarīt, nevis tam, kuram labāk paveicās uz matamajiem kauliņiem. Pasākumā profesionālā žūrija vērtēja 12 labākās komandas divās kategorijās – labākās idejas un ievērojamākie sasniegumi. Starp komandām tika sadalīts arī balvu fonds 7500 eiro apmērā. Papildus balvu 1000 eiro vērtībā labākajai idejai pasniedza portāls delfi.lv. Projektā biznesa idejas iespējams attīstīt Apes, Alūksnes, Gulbenes, Iecavas, Jaunjelgavas, Kuldīgas, Ķeguma, Lielvārdes, Ludzas, Madonas, Masalacas, Ogras, Pļaviņu, Rēzeknes, Saldus, Siguldas, Smiltenes un Tukuma novados. Projektā piedalās komandas Noris Seba, REA, Latvijas universitātes, Vidzemes augstskolas, Rīgas tehniskās universitātes, Ekonomikas kultūras augstskolas, TSI un VA. Konkursu radām novadam organizē JCI Latvija sadarbībā ar portālu Delfi. Konkursu atbalsta Erasmus Plus un Latvijas attīstības finanšu institūcija Altum. Projekta augstskola partneris ir Latvijas universitāte. Konkursu noslēgumā 2016. Gada vasarā žūrī vērtēs padarīto. Galvenie rādītāji – izveidoto darba vietu skaits, piesaistītā finansējuma apjoms un citu iesaistīto novadu ieguvums. Kopējā konkursa balvu fonds ir 50 000 eiro. Kā vērtējat uzstāšanās, kuras tikko varējām klausīties? Es domāju, ka jaunieši sev parāda kā iniciatīvas bagāti, un ļoti jau man patīk tas, kad jaunieši tiešām domā attīstīt šīs lietas uz vietas, no kurienes ir nākuši. Ja, jo es domāju, ka praktiski katrai komandai paskatās, tad kāds no komandas ir pārstāvis vai no Madonas, vai no Jaunjelgavas, ja, kā šajās komandās to redzam. Un idejas ir, protams, lielākā daļa šo ideju ir kaut kur jau, ja tā var teikt, noskatītas. Ja. Bet labi, kad jaunieši saprot to, ka, lai konkurētu, ir jābūt labākiem, ir jābūt vietā, kur šī niša ir brīva,
To viņi sapratuši, un es domāju, ka no šiem jauniešiem, ja apmēram 20% tas biznesa izdosies, tas būs ļoti labi. Jauno biznesa attīstība reģionos vai pietiekami laba, vai tomēr vēl pagaidām jāuzgaida? Es domāju, viņa ir jāatbalst un dažādi jāveicina. Noteikti nevarētu teikt, ka ir laba. Un prieks ir par pašvaldībām, ka šeit tiek iesaistīts arī pašvaldības un cenšas atbalstīt jauniešus. Dažādos veidos piedāvājot kaut vai objektus savus, kuros var darboties, tāpat arī piedāvājot jau varbūt pat sevi kā zinām klientu. Un noteikti arī tieši noderēs šī pašvaldība atbalsts, lai varētu popularizēt šo biznesu. Un tas jau ir liela daļa no mārketinga, jo, kā zinām, mārketings ļoti dārgs, ietilpīgs process. Jūs reģionā, kā jūs atbalstat jaunos uzņēmējus šādas iniciatīvas? Siguldas novadā mēs arī esam atbalstījuši dažādos veidos nākuši pretī. Mums ir šobrīd, piemēram, izstrādāt, tikko apstiprināt preču zīme radīts Siguldā, uz ko var pretendēt mūsu jaunie uzņēmēji un uzņēmumi. Tāpat arī esam mums ļoti daudz, kā zināt, saistīti ar turismu. Tad praktiski ļoti lielākais atbalsts visiem turismu uzņēmējiem mūs novadāja tieši caur mārketinga aktivitātēm. Mūsu pašvaldība darbojās gan visās, var teikt, iespējamās turismu asociācijās, gan bija iniciators arī Enter Gauja projektam, kas taisnē turismu klāsters par Gaujas Nacionālo parku visām pašvaldībām. Un līdz ar to tiek šie uzņēmēji pārstāvēti gan starptautiskās izstādēs, gan turismu informācijas centros. Es domāju, tas ir viens no lielākajiem atbalstiem, ko mēs varam dot uzņēmējiem. Kā vērtēt šīs dienas komandu sniegumu? Es patiesībā esmu diezgan pārsteigta, jo daudzas no komandām ne tikai ir radījušas lieliskas idejas, ņemot vērā viņu vecumu, viņu pieredzi, bet arī ļoti daudz ko īstenojušas, rīkojušas pasākumus, radījuši produktu prototipus. Dažas no komandām pat ir izdevušās viņam apgrozīt diezgan ievērojams naudas līdzekļus priekš tikko dibinātiem uzņēmumiem. Dažas no komandām pat ir vairākas uzņēmumus dibinājušas vairākos darbības virzienos. Līdz ar to es domāju, ka tas ir tiešām ļoti iedvesmojošs pasākums, lai demonstrētu, ka kļūt par uzņēmēju var, neatkarīgi no vecuma, no pieredzes, no pieejamiem līdzekļiem un arī ar naudas finansējumu iegūšanu nav nemaz tik slikti, jo mēs redzējām, ka ir komandas, kas ir ieguvušas naudu gan no šī konkursa, gan no finanšu iestādēm, gan no Altum, gan no ministrijām, gan no dažādiem citiem atbalsta fondiem, tā ka mums ir vienkārši jāmācās no viņiem. Kā vērtēt šā brīža biznesa iespēja attīstīties reģionos? Ir uzlabojusies situācija vai vēl darētu pastrādāt? Es domāju, ka tā situācija ir ļoti dažāda. Manuprāt, šis konkurss arī demonstrē to, ka tā situācija ir ļoti atkarīga no pašvaldībām. No tā, vai pašvaldībās ir iniciatīva, lai piesaistītu jaunos uzņēmumus, lai veicinātu viņus radīt idejas un radīt tās idejas tieši tajā viņu pašvaldībās. Es domāju, ka tā situācija noteikti uzlabojas, bet tā situācija tik tiešām ir ārkārtīgi dažāda. Kas varbūt jāņem vērā katram jaunajam uzņēmējam veidojot jaunu biznesu? Manuprāt, šis konkurss arī demonstrē to, ka nereti veidojot jaunu biznesu, to ideju ir tik ļoti daudz un viņām visām ir tik ļoti liels un liels potenciāls, vismaz paša uzņēmēja prāta, ka ir grūti atsijāt tās realistiskākās, reālākās ar lielāko potenciālu un pašam objektīvi paraudzīties uz to, kas ir tas, kur, kas būs pieprasīts un kur būs arī finansiāls iegūms, kas būs tas, kas tikai, nu, teiksim, tā būs lieki zemē nomest naudu un laiks. Cik es novēroju, visās prezentācijās liels uzsvars šogad vismaz uz dažādu zaļo dzīvesveidu. Kā lielākā portāla Delfi pārstāve, kas ir šā brīža tendence, ar ko uzņēmējs var tiešām pozitīvi pārsteigt iespējamos klientus? Nav jau nekā jauna šajā pasaulē, un tā formula man joprojām ir tā pati vecā. Tās vienkāršās lietas, kas, par ko neviens nekad nav aizdomājies,
vai arī nav mācējis attīstīt. Tās ir tās, kas arī ir tās lielākās biznesa idejas labākās, kas kaut kādā veidā atvieglo mūsu dzīvi, piemēram, rada riteni, kas bērnu riteni, kas ko dar, var nopirkt vienreiz un bērnam dar līdz 10 gadu vecumam, nu, tas ir tā diezgan ļoti laba ideja. Noslēgumā varbūt kāds ieteikums jaunajiem uzņēmējiem, kas varbūt baidās uzsākt savu biznesu. Es domāju, ka, nu, ir ļoti pareizi baidīties, jo tur tiešām var zaudēt daudz, gan finanšu līdzekļus, gan laiku. Līdz ar to tas, ko vajadzētu darīt noteikti, ir no sākumā noskaidrot savas iespējas. Jo ir ļoti daudz atbalsta instrumentu, lai gan mums liekas, ka varbūt tas ir baigi grūti un tā valsts atbalsta nav, bet ir arī citi instrumenti, ir banku instrumenti, ir dažādi fondi instrumenti, un tajā brīdī, kad tev ir jau šis te instruments rokā, tad droši vien tās bailes ir mazliet mazākas un mazāk pamatotas. Konkurss Radām novadam turpināsies līdz 2016. Gada 30. jūnijam, un konkurss ir atvērts arī jaunām studentu komandām, kurām ir biznesa idejas, kuras tās vēlas īstenot novados, kuri piedalās konkursā. Skatīsimies pēc gada, cik daudz komandas būs spējušas paveikt.